Re, viss ēters ir te! Laikā, kad Venēcijas bienālē Latvijas spīdoši pārstāv keramiķu duets Skuja Braden, mākslinieces Ingunša Skujas skolotājam, līdz šim pasaulē atpazīstamākajam Latvijas keramiķim Pēterim Martinsonam par godu, Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā atklāta Martinsona māja. Martinsons ir viens no Daugavpils zvaigznāja spožām pērlēm, kurš atkal uzmirdzēsies vēl vairāk, vēl spožāk, atverot Martinsona māju. Tas ir keramiķis, pasaules keramiķis, kuru varbūt tās līdz galam nenovērtē Latvijas mākslas saime, bet, protams, viņš novērtēts gan savā dzīves laikā bija, gan arī pēc viņa aiziešanas, bet tomēr šis notikums mājas atvēršana tā dod papildus spozmi, ieraudzīt vienkopus lielāko kolekcijas daļu, kura vispār Latvijā ir pieejama. Pēters Martinsons tiek dēvēts par keramikas spridzekli. Viņš, būdams pēc izglītības arhitekts, atļāvās laust keramikas tradīcijas un pasaulē guva atzinību. Martinsona elpa ir jūtama visur, kur viņš ir bijis, visos darbos, kurus viņš ir darinājis, un visos cilvēkos, ar kuriem viņš ir sastapies. Viņš ir no tiem ļoti retajiem cilvēkiem mūsdienu sabiedrībā, ko patiesībā varētu saukt par renesans cilvēku. Sevišķi, kad mēs bijām, kā saka, šķelti no visas pasaules, ja? Un pat cik viņam bija valoda, viņš ceļoja, kad viņš bija pasniedzējis, viņam vienmēr bija ārzemju žurnāli. Viņš tieši piesaistīja uzmanību tam dizainam, tam arhitektūras uzbūvēt. Pasaulē tāds desmitnieks, jo tie ir tie, kas izmainīja to keramikas gaitu. Tie mūri un tās sienas atgādina Ķīpselu. Jo Ķīpsela ir tā vieta, kur viņš iesāka strādāt ar šamotu un māli kā keramiķis, jo viņš jau bija arhitekts. Pēters Martinsons ir dzimis Daugavpilī 1931. Gadā. Otrā pasaules kara laikā viņu mājas abombardēja un tā visu mūžu viņam trūcis māju sajūtas. Tāpēc jaunās ekspozīcijas nosaukums ir Sapņu pilsēta. Mākslinieks visu savu radošā mūžu garumā būvēja savu sapņu pilsētu ar fantastiskiem iemītniekiem dažāda būtņu veidolā un īpašām arhitektoniskām formām. Mēs izējām caur tādu lielu garu plūstošu ielu, kas ir arī tā kā sava veida Daugava. Mēs neesam apzināti veidojuši ekspozīciju chronoloģiski, jo Pēters Martinsons ir vienmēr vēlējies, lai tā kā viņa darbi viens ar otru sadraudzējas. Martinsona māja ierīkota 19. Gadsimta vidū celtajā Daugavpils cietokšņa pulvera noliktavā. Otras tādas Latvijā nav. Padomju laikos tajā darbojās ēdnīca, tika skābēta gurķīša un kāposta, kā arī fermentēšanas vannā glabājās dārzeņi. Pulvera pagrabi, pulvera noliktavas Latvijā ir milzīgs retums. Rīgā viena ir Bolderājā, tā ir Zviedlaika pulvera noliktava, Daugavgrīvas cietoksnība, viņa ir uzspridzināta. Un Daugavpils šai ziņā ir cietoksnes ir absolūts izņēmums, jo tas ir unikāls būvmākslas, tehnoloģijas un militārās vēstures veidojums. Cik miljonus šis sapnis izmaksāja? 1 700 000 eiro. Lielākā daļa ir no Eiropas Savienības pārobežu sadarbības programmas. Pusmiljonu ieguldīja Daugavpils pašvaldība, arī no valsts budžeta saņēmām. Agrāk šeit glābāja šaujampulveri, bet tagad glābāsim kultūru. Ekspozīcija papildina arī Pētera Martinsona grafikas zīmējumu pārnest uz stikla. Pie Martinsona mājas izveidots bērnu rotē laukums un labiekārtotu zonu amatniecības tirdziņiem. Aneta Lesīte, Ivo Veis, Latvijas televīzija.